Līķi, jo te nevar būt, ka šitā arī ir pašvā. Pagaini. Sajūks nostrādā. Nav kā tas ne. Viņš man liekas ir pārsūcies. Nē. Tāpēc, ka tā jau drēdzina kompresija parādījās. Nu, tad jau nekas nebūs. Kaut kas pišķiņ. Būt. Būs, jā. Pagaidi. Nu, mani kažas, ar šitā. Nē, Mārta, jau neviens, tur tu visi. Negriez daudz vairāk, un bišķi varbūt vai. Vēl tu varētu arī gaisu paregulēt. Jo tur viņš bija baigi maz jāgriez. Ne gaisu, jo tu ir. Nu, labi. Tad šī Es zinu, šitais te karburātu varbūt neder, es viņu paņēmu kā rezervas variantu, viņam vajag citu. Tak. Nu. Tad atkrīt? A voздух? Atkrīt? Tak nada zakrīt, pakā un холодnī. Что-то кажется, как будто как топлива не хватает, да? Нет, переливает. А тут, ну, и здесь еще, тут на оригинале, мы не утаскиваем.